Labdien! Atkal līdzība. Kāds jauns mācītājs atbrauca uz pilsētu, lai kalpotu kādā draudzē. Un iesāka jau savu kalpošanu, un tad kādā dienā viņš devās draudz darīšanās, iekāpa autobusā. Un, kad viņš samaksāja par biļeti, viņš ieraudzīja, ka autobusa šoferis bija par eiro iedevis vairāk. Un, kad viņš apsēdās, viņš domā, wow, baigā Dieva svētība, man šodien Ēriks iekritu. Viņš saka, nē, tomēr nav pareizi, jādod tas Ēriks tam šoferim, tas nav labi. Un tad tāds domas viņam bija iekšā, cīnījās, viņš domāja, nē, varbūt, ka šim šoferim tomēr pietiekam daudz naudas un arī autobusu šim te visam pārkam pietiekam ir apgrozījumi, ka tur tas Ēriks, kas tas ir. Un šīs domas, kad viņš domāja, viņa izskrēja cauri, bet viņš pieņēma konkrēti, ka jādod tā nauda, kad viņš gāja ārā no šī autobusa, viņš iedeva tam šoferim to eiro. Un šis šoferis saka ar smaidu šim mācītājam, es biju pāris dievkalpojumos un es sāku domāt, varbūt apmeklēt jūsu draudzi. Un es jums iedevu uz eiro vairāk, lai paskatītos, kāda būs jūsu reakcija. Un tagad es savā sirdī esmu pieņēmis, ka es gribu iet uz jūsu draudzi. Šis cilvēks vēl nebija atgriezies, bet viņš gribēja ieraudzīt tiešām nevis vārdus, bet viņš gribēja redzēt darbus, viņš gribēja redzēt taisnīgumu. Zini, arī Dievs saka, ka kas mazās lietās ir neusticams, tas arī lielās lietās nav uzticams. Tātad Dievs grib, lai mēs esam uzticīgi. Mums jābūt ne tikai draudzes cilvēku priekšā pareiziem, bet mums jāsteigā Dievu priekšā un zinot to, kad arī pasaules mums skatās. Un kad izvēlējās bīskapus, tad bija tāds noteikums, rakstīts 1. Timoteja 3. Nodaļā un 7. Pantā. Bet viņam vajag arī būt labā slavā pie tiem, kas ir ārpusē, lai viņš neiekristu neslavā un velna valgā. Lai Dievs palīdz mums, mēs esam visi šodien Dieva kalpotāji, mēs esam evaņģēlijas, kuriem jānes Dieva vārds. Tāpēc šodien, lai Dievs palīdz, ka mēs esam taisnīgi, lai mēs parādām tā Kunga gaismu un lai mēs varam būt tiešām Kristus liecinieki ne tikai ar muti, bet arī ar darbiem. Mīļais Dievs, paldies Tev! Ka mēs varam liecināt šodien par Tevi, par Taviem varenajiem darbiem, Dievs. Lūdzam, Dievs, palīdz mums liecināt ar savu dzīvi, un jau vajag arī likt klāt vārdus, Dievs. Mēs lūdzam, Dievs, lai mēs izsaucam citu cilvēku dzīvēs jautājumu, kas tu tāds esi, kāpēc tu tā dzīvo, no kurienes tev tāds spēks ir. Dievs, mēs lūdzam svētī, lai tiešām uz mums ir šis spēks un ir šis svaidījums un ir šī sāls mūsu dzīvē. Mēs pateicamies Tev par to, slava Tev, Jēzus vārdā. Āmen. Svētība Tev šai dienā. Visu labu!